Ernsts Finance minirallija kausa sezonas noslēgums Minirallijs Latvija. Vairāk kā 100 dalībnieku starta līnijas un izšķirošās cīņas par uzvarām sezonas kopvērtējumā. Super jaudīgas automašīnas, super ātri sportisti. 6 ātrumposmos mēģināsim noskaidrot, kurš būs uzvarētājs. Un kā jau ierasts, arī mēs Radio Teo rallija ekipāži esam gatavi jauniem piedzīvojumiem. Būs ātrs un jaudīgs sezonas noslēgums. Dinār, tu esi gatavs? Jā. Aiziet! Klausies, Mārtiņ, katru reizi, kad tu esi Minirallijā, tie ir svētki. Kā tev pašam? Jā, nu šodien vispār ļoti liels prieks būt. Mēs esam tiešām saicinājuši sponsors un partnerus. Un tiešām tāds svētku sajūta izdarīts, tas Eiropas vicečempionu tituls iegūts. Un tad tas, jā, Minirallijs un Rallijas Princis Latvija ir tagad tie svētki, kad tad mēs varam kopā ar partneriem un sponsoriem un draugiem to nosvinēt. 2 gadi garažā, putekļu svāci, zirnekļu tīkli. Pāris dienas tikai apakaļ izdomāju, ka laikam ir laiks, ka varētu arī pārbaudīt, vai tās kājas strādā pēc 12 lūzumiem vai ne. Daži teiktu, ka šitādas mašīnas vajadzētu muzejā likt. Jūs liekat trasē un gāzes pedāli grīdā. Kā jums to pilīt iet? Ir labi, nevar sūdzēties. Jā, bišķi jāpabrauc vairāk, jāpiešauja roku. Šodien mums ir, kā rallija tautā saka, mini-VRC, kur sabraukuši gan leģendas, gan ātrākie, gan tie, kas grib apsteigt leģendas. Un ar leģendāriem auto šodien vispār unikāla diena, 3 sestās evolūcijas, kas jau muzejā vieta, ne trasē, bet viss cieņa. Notīrījām putekļus, atradām garāžā un jāuzgāž. Bet tā viss ok, super. Īstāst, kā tev tur gāja tajos biķernieku līgločos? Treniņi bija vakar. Vakar bija traki. Stūra, kloķi, pedāļi, viss kopā. Un, bija jāatcerās. Bet tādā katru braucienu vairāk nomierinājos, tā kā savācos. Un šodien jau otrā riņķī jau bija tā, kad liekas, kad tas bija tik nesen, kad es braucu. Matīs, man sāka patikt tā tendence, cik bieži mēs sākam redzēt tevi pie šīs mašīnas stūras. Tas ir ļoti labi, kā tev pašam. Man arī sāk patikt. Man jau patika uzreiz, īstenībā, tāpēc jau es tā kā esmu. Trasa arī ļoti forši uztaisīta. Viņa nav samocīta, viņa ir tāda pludena un saprotama. Vai forši, bišķi mašīna gāžās, bet ir forša pagongota bembīte. Rāls, klausies, skatoties rezultātos, jūs visu sezonas kopvērtējumu esat atstājuši uz pēdējām sacensībām. Jā, mēs esam parūpējušies par stresa līmeni. Bišķīt ir stresiņš, kājas uztrīc, uztraukums ir liels, bet kaut kā jācenšas. Jā. Tagad pirms pēdējiem 2 ātrumposmiem 3 sekundžu pārsvars man ir, bet pa lielam tā ir viena kļūda un tu esi zaudējis. Tā kā ir jāsaņemās un jācenšas nobraukt bez kļūdām un ātri. Ļoti labi veicās. Otrajā dopā bišķīt betona sienu. Lejā var redzēt, paņēmām tā savādāk, viss ļoti labi. Tautā runā, kad neesi mēdz kūlēni, tad neesi brauc ralliju. Precīzi. Tad jūs varat teikt, ka jūs esat braukuši rallijā. Jā. Kas jums nesanāca? Pātri iegājām līkumā, Ragans katlā. Klasika. Bleķis iztaisnosim, svirs samainīsim un brauksim tālāk. Pilots atsakās runāt, man liekas, jums tur ofisā ir kaut kāds skandāls. Otrā dopa sākums. Es lasu, paceļu galvu, tur visur barģurs, bla. Nevar saprast, kas notiek. Robis tādā veidā arī apjūkjo, jo es nesaprotu, kas notiek, tad Robis apjūk arī. Un 90 līkumā aizbraucām taisni. Kādas sajūtas ir braukt vispār autosportā un vēl klausīt, ko tev sieviete blakām saka un kur jābrauc? Zinoši sievieti jau. Viņa jau zina, ko saka. Es viņu klausu, viss kārtībā, viss notiek. Tāda sajūta, tā jau interesanti forši. Sen jau gribējām pamēģināt izbraukt kopā, pareizāk sakot, pierunāja mani. Es visu laiku gribēju, bet nevarēju saņemties. Un tad viņi paņēma mani pierunāja. Un tad es ok, jā, labi. Tev kā stūrmanim jautājums. Viņš klausa, ko tu runā blakām sēžot?
klausa, jā, bet mēs vispār neesam trenējušies stenogrammu, tāpēc mums tāds bišķīt ugunskristības šodien un bišķīt grūti ir saprasties, un man ne tikai jālas, bet arī ar rokām jārāda, lai būtu tā kā viņam bišķīt vieglāk, tā kā. Bet, nu, mēs esam noskaņojušies nākotnē patrenēties kārtīgi un tad kaut kad atgriezties uzreiz. Minirālis vienkārši paņem savu mašīnu, atrod draugu, kas arī grib braukt kā stūrmanis vai pilots, un jūs piesakaties un braucat. Tu vari braukt arī kur ielas mašīnu. Tev nedaudz jāievēro tie noteikumi un viss, un tu esi gatavs. Tieši tā, nav obligāti vajadzīga R5 Škoda. Nav vajadzīga R5 Škoda, mammas Volkswagen Golf 4. vispār der. Forši tas, ka nav nekādi baigie pārbraucieni, nav nekur, ir vienkārši. Viss tā lieta ir vienkārši. No rīta atbrauc, vienreiz izbrauc, pierakst, kā itā ir, maucam, Tur tā pamata ideja, un tāpēc arī tik daudz dalībnieku. Tas viss ir kompakti, ātri, vienkārši un forši beigās. Adrenalīns. Labi pavadīts laiks, satikt čomus. Dot pilnā pa slēgtu trasi, drošos apstākļos, izbraukāties var ļoti daudz un pēc tam var mierīgi pa ielām braukt un nekur nesteigties. Ātrumposmi, viss, kas šeit notiek, tas ir vienkārši perfekti. Mēs reāli kaifojam. Bet tagad skatāmies Erste Finance Mini Rallija dienas momentu. Erste Finance Mini Rallija kausa sezona ir veiksmīgi noslēgusies ar ļoti jaudīgu un izaicinošu Mini Ralliju Latviju. Paldies visiem sportistiem par dalību šo sezonu un par cīņām trasē. Un, protams, milzīgs paldies visiem organizatoriem par izcilām sacensībām. Gaidīsim jūs visus tikpat kuplā skaitā arī nākamā gada Mini Rallija sezonā. Čau!